Veselības ministrija nav spējusi norēķināties par COVID-19 slimnieku ārstēšanai nepieciešamajām pašas ministrijas apstiprinātajām medicīniskajām iekārtām. Latvijas slimnīcu biedrības valdes priekšsādātājs Jevgēņijs Kalējs RTV ziņām stāsta, ka sarežģītākais ir tas, ka slimnīcas jau naudu ir iztērējušas. Šo te līdzekļu trūkums slimnīcai rada kaut kādu noteikti ietekmi mūsu pacientiem, kuri varbūt būtu saņēmuši savādāku terapiju vai būtu saņēmuši laicīgu šo terapiju vai pielietot kādu jaunu ārstēšanas metodu. Jevgēņijs Kalējs RTV ziņām stāsta, ka valdība tikai sola un solījumi tiek pārlikti no viena mēneša uz nākamo. Tagad veselības ministrija ir solījusi fināla termiņu septembri. Valdība kaut kādā veidā netic, ka tiešām tas viss ir izdarīts, un viņi sūta veselības inspekciju, piemēram, uz, nu pat veselības inspekcija bija Jūrmalas slimnīcā arī, tiešām viņi skatās, vai ir nopirkts tas medikaments, vai ir nopirkts tā aparatūra, vai ir uztaisīts tas remonts, vai teiksim, tas iekārtojums tajā nodaļā, kāds viņš tur ir. Nu, tā ir tā neticība slimnīcu vadītājiem un neticība medicīnai, diemžēl. Ja, tā kā, nu tā, it kā, ka mēs krāpjamies, ka mēs kaut ko pērkam, tērējam naudu, bet tas reāli neeksistē. Reģionālajām slimnīcām Jelgavai, Daugavpilī un Vidzemes parādi ir iekrājušies lieli. Katras slimnīcas pārstāvis cer, ja netiks samaksāts laicīgi, slimnīca varēs turpināt darbu tikai līdz gada beigām. Uz esošo brīdi tad nedaudz vairāk par miljonu, bet ir jāatzīmē, ka esošā situācija ir nedaudz labākā, ka tā situācija, kas ir izveidojusi šī gada sakuma, jo līdz pat māja beigām, ja es nemaldos, kopējais parāds, nu arī tie līdzekļi, kas rezultāti bija solīti, kas bija minēti visada veida rīkojumus, rēkinos un tamlīdzīgais veidoja summā ap 2,3 miljoniem. Patreizējā momentā NVD neapmaksā tā summa gan par veiktajām investīcijām kapacitātes palielināšanai, gan citiem maksājumiem, tai skaitā COVID piemaksām, pacientu transportēšanu un individuālajiem aizsardzības līdzekļiem ir aptuveni 417 tūkstoši. Šī gada marta līdz jūlija beigām ir 1,1 miljonus kopīgais parāds. Nacionālās veselības dienests RTV ziņām skaidro iemeslu, kāpēc netiek izmaksāta nauda. Tas process ir diezgan laikietilpīgs, jo pieprasot līdzekļus neparedzētiem gadījumiem ir iesaistīts vairākas ārstniecības iestādes. Nacionālā veselības dienesta loma šajā gadījumā ir tātad saņemot šīs te atskaitas no slimnīcām par faktiski veikto darbu un iztērētiem līdzekļiem. Mēs šo informāciju nododam tālāk veselības ministrijai, tā kā mēs esam veselības ministrijas padotības iestāde. Savukārt normatīvais regulējums paredz, ka veselības ministrija tālāk jau iesniedz finanšu ministrijā līdzekļu pieprasījumam no neparedzētiem gadījumiem. Un diemžēl, nu, teiksim, jā, tas aizņem laiku. Tikmēr slimnīcām, neraugoties uz ilgajām formalitātēm, pacienti ir jāuzņem un jāārstē. Šajā situācijā, ka mums ir sācies trešais vilnis un mums vēl jāuzņem vēl papildus COVID slimnieki, tas prasa vēl tātad papildus resursus, gan cilvēku resursus, gan arī materiālus pirkt. Ja? Lai gan Nacionālais veselības dienests nevar pateikt, kad slimnīcas saņems naudu, Latvijas slimnīcu biedrības valdes priekšsādātājs piedāvā risinājumu par neizmaksāto summu piešķirt nodokļu atvieglojumu slimnīcām. Emīls Višķers, RTV.